Pagājušā gada nogalē spēkā stājās krimināla atbildība par transporta līdzekļa vadīšanu esot vismaz 1,5 promiļu reibumā. Par spīti sodu bardzībai pārkāpēju netrūkst un ik nedēļu notrošinājumu valsts aģentūras autoparku papildina vidēji ap 30 dzērāju šoferu auto. Un plašāk Artūrs Oļševskis. 635 cilvēkiem ierosināts krimināla process par autovadīšanu reibumā kopš pērnā gada novembra. Vairāk nekā divām trešdaļām no viņiem nācās šķirties no savas spēkrata. Šīs mašīnas nonāk nodrošinājuma valsts aģentūras stāvlaukumos un gaida, vai nonāks Ukrainā vai valsts ieņēmumu dienesta pārziņā. Tad dienests vērtē, vai mašīnu izsolīt cenu aptaujā vai nodot metālu ūžņos, vai likuma izmaiņas nes labumu. Kopš to stāšanās spēkā pērnā gada 25. novembrī līdz šā gada jūnija beigām tika pieķerti mazliet virs 2000 reibušu vadītāju. Analoģiskā periodā gadu iepriekš pieķerti par 400 vairāk. Vēl būtu pāragri spriest par šiem te, par rezultātiem. Būtu jāpaiet vēl kādam laiciņam, lai mēs tiešām varētu jau apgalvot, ka tiešām šie te grozījumi ir devuši kādu labumu vai nav. Nodrošinājuma valsts aģentūrā vērtē, ka atņemto mašīnu nodošana izsolē vai lūžņos notiek lēnāk nekā to konfiscēšana dzērāju šoferiem. Pavisam konfiscēti ir 432 transporta līdzekļi. Diemžēl nav piepildījušās mūsu cerības, ka cilvēki varētu kļūt likuma paklausīgāk un vienkārši sakot dzert mazāk pie stūras, jo statistika šobrīd ir, manuprāt, ārprātīga. Tas ir vidēji 30 mašīnas nedēļā, kuras tātad vienkāršoti tiek nodzertas, un tad šis mūsu aparāts nespēja tikt līdzi dzērāju skaitam. Aģentūras stāvlaukumo situācija ir kritiska, jo aizpildīti vairāk nekā 90% stāvvietu. Madonas, Ludzas un Kuldīgas laukumos vietas vairs nav vispār. Ukrainai nodota trešdaļa no dzērāju šoferiem konfiscētajiem auto. Tur aizvestās mašīnas nodara daudziem. Tās pašas deokupētās teritorijas, kur visi valsts dienesti, policisti, mediķi ir bez nekā faktiski. Un tas viss viņiem jāveido no jauna. Un tāpēc viņiem tas mašīnas tur ir kritiski nepieciešams. Tuvākajā laikā Twitter konvojs saņems 22 transporta līdzekļus, lai to sagatavotu un sūtītu uz Ukrainu. Artūrs Oļševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.